Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 3 mēnešus bez ienākumiem. Šādā neapskaužamā situācijā nonākusi kāda invalīde, kas jau kopš vasaras sākuma gaida ikgadējo invaliditātes statusu atjaunošanu. Kamēr viņas iesniegums nav izskatīts, invaliditātes pabalsts netiek izmaksāts. Veselības un darbaspējas ekspertīzes ārstu valsts komisijā sakrājušies vairāk nekā 3000 neizskatīt iesniegumu un plašāk Anetes Bērtules sižetā. Maija jau mēnesi apmeklē bezdarbniekiem domātos zviedru valodas kursus, lai saņemtu 100 eiro lielo stipendiju. Staigāt viņai ir grūti un sēdēt ārsts atļāvis neilgākā 45 minūtes no vietas, bet stipendija ir nepieciešama, jo citu ienākumu kundzē nav bijis jau kopš jūlija. Tad beidzās viņas invaliditātes status, kas aizvien vēl nav pagarināts, lai arī visi nepieciešamie ārsta atzinumi nodoti 28. jūnijā. Tā es sāku vākt. Viņiem mājaslapā bija rakstīts jānodot dokumenti 2 līdz 3 nedēļu laikā pirms termiņa beigām. Un es arī nodevu šajās robežās. Nedēļu pēc tam, kad es biju nodevusi dokumentus, es viņu mājaslapā iegāju iekšā un jau bija norādījis 4-5 nedēļas līdz termiņa beigām. Šobrīd ieraksts Veselības un darbaspējas ekspertīzes ārstu valsts komisijas mājaslapā aicina Rīgā, kur situācija ir vissliktākā, dokumentus iesniegt jau 10 līdz 12 nedēļas, tātad pat 3 mēnešus pirms invaliditātes termiņa beigām. Bet Maija jau mēnesi ik nedēļu zvana uz komisiju un jautā, kā noris iesnieguma izskatīšana. Kuru datumu lūdzu skatāties? 13. septembri, jūniju. Nu, to manu forši. Cik tu tur vairs paliec? Jā, 13. jūnija, septembra sākums. Nu, kruta, nu, baigi labi, man tu lītās jau būs. Un viss. Nākats vana nākamajā otrdienā. Kuru jūs skatāties pašlaik jūniju? 15. Nu, ziniet, kā tā, es brīnos, nu, ai, jūs nezināt, mums te 200 lietas dienā nodot. Es saku, nu, bet es esmu pie tā vainīgi, es nodevu 28. Ziniet, man gribas ēst. Suruns būtu par ēšanu. Pa šitiem te 3,5 mēnešiem man ir beigusies zobu pasta. Man nav tualetes papīra, es nevaru atļauties nopirkt ziepes. Zobus es tīru ar ūdeni, reizi nedēļā es viņus tīru ar zobu pastu. Man ir ļoti novēcies, man ir lielisks nots, kur strādā viens pats, un kuram ir 2 bērni. Abie viņa bērniem nav ne rudens, ne ziema sapava, un šodien ir rudens, ne ziema sapava. Viņiem nav tāpēc, ka manas nots mani baro visu šos 3,5 mēnešus. Tad respektīvi es aplaupu pati savus mazbērnus. Un aplaupu nevis savas vainas dēļ. Es esmu nodevusi visu tā, kā pienākās, tā kā laicīgi. Labklājības ministrs devies reģionālajā vizītē un nepiekrīt sarunai pa telefonu komentāru solot nākamnedēļ, bet ministrijas valsts sekretārs atzīst, situācija nav normāla. Protams, šis jautājums ir arī darba organizācijas jautājums darbs vai ekspertīzes ārstu komisijā, un mums ir arī pietiekami nopietnas bažas, un šai gadījumā tas darbs ir jāturpina un jāsaprot, vai ir nepieciešama papildus resursi, vai tomēr to var kaut kā savādāk restruktūrizēt. Bet ir cilvēki, kuriem šis invaliditātes pabalsts ir vienīgais ienākums, un kur viņi nav saņēmuši jau, piemēram, 4 mēnešus, tur nav vajadzīgs kaut kāds tūlītais risinājums ar tiešām tūlītēju papildu darba spēku? Jā, es pieņemu, ka šeit būs jāskatās. Mēs esam arī ar nākamā gada 1. janvāra 17 jaunas darba vietas darbs vai ekspertīzes ārsta komisijā tiks nodrošināts, un šie ārsta eksperti izmācīt un pieņemt darbā. Man gan nav pilnas pārliecības, ka tas ļoti un tūlītēji šo situāciju atrisinās. Un tādēļ mēs pat labam vērtējam iespēju, varbūt, ka te tomēr ir nepieciešams, kā arī atsevišķi parlamenta deputāti norādījuši grozījumu likumdošanā, kas tomēr cilvēkiem ļautu šo pakalpojumu turpināt saņemt. Kā skaidro ministrijas valsts sekretārs, krīzes laikā ievērojami palielinājies persona ar invaliditātes skaits. Šobrīd komisijā iekrājušies vairāk nekā 3000 neizskatītu iesniegumu. Iestādes vadītājs, kā risinājumu min jaunos 17 darbiniekus, kas šobrīd tiek apmācīti. Šī grupā ir 4 mēnešu kursi, tad līdz jaunam gadam, līdz Ziemassvētkiem ar jauno gadu. Mēs varētu sākt viņus pieņemt darbā. Bet šobrīd ir oktobris, tas nozīmē, ka vēl 3 mēnešus situācija nemainās.
Situācija, nu, teiksim, nepasliktināsies. Tas ir pilnīgi droši, neskatoties uz pieaugušo iesniegumu skaitu, jo, nu, mazliet rindu pagarināja arī atvaļinājuma periods. Un, nu, šis pētīķu gads mums bija ļoti nelabvēlīgs, tāpēc, ka ļoti daudz cilvēku slimoja mums. Vienlaicīgi slimoja 4 ārsti. Ļoti ilgstoši. Zīverts gan apgalvo, cilvēki, kam invaliditātes pabalsts ir vienīgi ienākumi, ir starp tiem, ko apkalpo prioritāri. Nu, neviens cilvēks, es to pilnīgi droši varu apgalvot, neviens cilvēks bez ienākumiem nav atstāts. Mūsu klientiem, kas ir darba spējīgā vecumā un kas nestrādā un pārtiek tikai no šī invaliditātes pensijas, ja viņi vēršas pie mums, mēs esam nākuši pretī. Jautāts par Maijas kundzes situāciju, viņš norāda, iespējams, viņa darbiniekiem nav pastāstījusi, ka pabalsts ir viņas vienīgie ienākumi. Jāsaka, arī vienkārši sazināšanās ar ekspertīzes komisiju cilvēkiem ar zemiem ienākumiem ir problemātiska, jo zvanot uz mājaslapā norādīto tālruni atskan šāds paziņojums. Jūs sazvanījāt veselības un darbspēju ekspertīzes ārstu valsts komisiju. Kvalitātes novērtēšanas nolūkos saruna var tikt ierakstīta. Šis ir maksas zvans. Man ir priekšapmaksas kārta, es nevienam nezinu, tāpēc, ka es talpu savu naudu, lai es varētu zvanīt uz dienu. Sakiet, kāpēc piezvanīt uz dienu, tur maksas pakalpojums? Nu, viņš nav maksas pakalpojums, neviens zvans jau principā vispār nav bez maksas. Es rīkojamies, kad veicām iepirkumu, un šis operators piedāvīs zemākos izcenojumus, teiksim, kā iestādēji. Mēs esam iegūši it kā ekonomiju. Iespējams, ka... Bet klientiem jāmaksā. Iespējams, ka kādam klientam tas iznāk dārgāk. Iespējams. Vadītājs arī uzsver, operātori piemērotā maksas ir pavisam neliela un vispār atbildība par iepirkumiem guļas uz ministrijas pleciem. Tikmēr daži opozīcijas deputāti uzrakstījuši vēstuli labklājības ministram ar aicinājumu lemt, vai nav nepieciešama ekspertīzes komisijas vadītāja nomaiņa. Kā jūs vērtējat šo aicinājumu vērtēt? Anete Bērtule, Māris Jurgensons, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.